personīgi gribētu teikt tā, ka es vakar biju ļoti laimīgs. 2 iemeslu dēļ, ka pilsētai bija dzimšanas diena, un otrs iemesls bija Cotton Club nomas līguma parakstīšana. Jo ar šo konkrēto uzņēmumu mēs strādājam vairāk kā gadu. Mums bija ļoti liela konkurence gan Latvijā, Lietuvā, Polijā, un vakardienas ziņa tiešām bija liels un pozitīvs pārsteigums, labā nozīmē. Un šis pārsteigums rezultēsies ar to, ka vairāk kā 130 cilvēki šajā gadā Liepājā iegūs jaunu darbu. Un, protams, pašvaldība iegūs arī pietiekoši nopietnu sadarbības partneri, uzņēmumu, kas ražo mitrās salvetes, uzņēmumu, kuram ir ļoti laba reputācija gan bijušās Padomju Savienības teritorijā, gan arī Turcijā, kur uzņēmumi ir šāda veida līdzvērtīgas ražotnes. Реконструкция завода начнется через неделю-две, и мы планируем, что реконструкция закончится к концу мая. В течение этой реконструкции будут реконструированы помещения, которые позади меня, да, установлена современные линии, и планируем запустить производство в начале июня, в конце мая, в начале июня. Мы свой поиск площадки для производства нашего мы начали искать в Латвии, в Литве и в Польше. Мы искали площадку там, где нас обеспечат полностью всеми хорошими условиями электричества, вода, газ, то, что нам было необходимо. Самые лучшие условия мы получили здесь, в Лиепае, даже если сопоставить с предложениями из Вентспилса или из Резекне. В Лиепае нас оставили, нам предложили такие условия, от которых мы не могли отказаться, да, то есть пошли нам на уступки, и решено было руководством нашим, что строительную площадку и так далее мы будем здесь начинать. Parādās tendence tomēr ražošanas iznest uz jauno Eiropu. Un kā apliecinājums ir arī fakts, ka diezgan daudz Skandināvijas uzņēmumu pēdējo mēnešu laikā ir interesējušies par investīcijām vai nu Latvijā, vai nu Lietuvā, varbūt mazāk Igaunijā. Tā kā es domāju, ka šī Latvijas ekonomiskā stabilitāte, kas tiek arī propagandēta diezgan nopietni Eiropas Savienības struktūrās un kontekstā, dod arī tādu stabilitāti investoram izvēlēties vai nu Liepāju, Rēzekni, Ventspili vai kādu citu speciālas ekonomiskās zonas pilsētu Latvijā. Mēs no savas puses iedevām maksimāli labus noteikumus. Mēs nofiksējām īres cenu ilgtermiņā uz 10 gadiem un iedevām ļoti labus apkures un kondicionēšanas izcenojumus. Cotton Club šobrīd ir rezervēta vēl apmēram 4000 kvadrātmetru uz paplašināšanos, bet kopumā uzņēmumam vēl ir apmēram 25 000 kvadrātmetru brīvu telpu. Katrā ražošanas projektā ir ļoti dažādi nepieciešami speciālisti, taču šajā konkrētā lietā mēs redzam to, ka tomēr tas zināmā mērā ir tekstilu saistīts uzņēmums, jo kā gala produkts tiek ražots mitrās salvetes, un manuprāt, kad ir virkne diezgan labu speciālistu Liepājā, kas spēj valdīt un vadīt iekārtas, uz kurām tiek saražots šāda veida produkcijas. Protams, vēsturiski Latvijā ir bijusi problēma ar ķīmiķiem un speciālistiem šajā nozarē. No kopīgiem spēkiem ar kompāniju mēģināsim atrast arī šādu veidu speciālistus Liepājā.